nu, mēs esam atraukuši līdz dominantam. Mūsu mērķis ir? Mūsu mērķis ir sagatavoties lieldienām. Sagatavoties lieldienām. Ko mēs darīsim? Mēs meklēsim idejas kačumā galvu. Kas tev slakiet piekas? Tātad šodien par krāsainām lieldienām. Pasēst, kur ir kāda krāsaina valoniņa? Meklēs, es mišķu bijusi. Man ir tā kā lieldienās. Tā, un tikko mēs dabūjām ko? Domīnu stāstus, kas palīdzēs mums viss labāk īstenot. Šo mūsu ieciet, vai ne? Jā. Paldies. Cik tas nuka gaisma. Domina zieda. Lankom produktu, ko Indra lieto jau cik ilgi? 14 dienas. Būs vēl 14 dienas jālieto otrā fāze. Tu pabeigsi un tad es sākšu. To pašu produktu? Jā. Nē, tev ir viss šī. Nu, es jā. Tev ir viss šī, tev jālieto viss šī. Katrais tos produkts, ko izmēģināt, es izmēģinu Kiehl's jauno sēriju. Tā ir tik laba! Pēc tam pastāstīs par to jauno sēriju. Bet tā ir tik laba! Viņa ir ļoti laba. Ko mēs šeit meklējam? Ko daru sveces? Mēs esam izmēlējušās vairāk krāsu galdu noformējumus, vairāk uz stilus, redzēs, kā būs rezultāts. To jau mēs redzēsim procesā.